Ja jūs gribat paildzināt atraitnītes mūžu savā dārzā, visi vecie ziediņi un arī šīs te sēklu pogaļiņas būtu jāizkniep. Ja tu mīli puķes un kokus, ja vēlaties baudīt pašu izaudzētus dārzeņus, ģimenes televīzija tev piedāvā praktisko padomu raidījumu Strādājam dārzā. Raidījums kanālā RTV katru otro svētdienu 10:00 ar atkārtojumu trešdienās 17:00. Dārza darbu sezona var sākties!